Rīgā skolēniem ir laiks kārtot e-karti, lai saņemtu braukšanas maksas atlaides, bet studenti joprojām nezina, vai izdosies pārliecināt Rīgas domi, ka arī viņiem pienākas braukšanas maksas atlaides arī vienam braucienam. Par to Artūrs Oļševskis. Ik vienam skolēnam no 1. Līdz 12. Klasei, kura deklarētā adrese vai skola ir Rīgā, braukšana Rīgas satiksmes sabiedriskajā transportā ar skolēna e-karti ir bez maksas. To parasti vecāki nokārto pirms skolas gaitām 1. Klasē. Skolēna e-karte darbojas visu laiku un tā jāatjauno 5. Un 10. Klasē. Ērti caur māju, caur datoru, piesakot bērnu erīga.lv, tad ieejot šajā portālā jau automātiski vecākam uzrādās bērna dati, viņam atliek tikai pievienot fotogrāfiju, un ja to vecāki tagad izdarīs līdz 25. Augustam, tad mēs šo te skolēnu karti skolā nogādāsim jau septembra sākumā. Rīgas satiksmē stāsta, ka parasti pieteikšanās termiņš tiek pagarināts, tad gan skolēni savu karti saņem vēlāk, ap septembra beigām. Viņa tendence ir tāda, jo tuvāk nāk 1. septembris, jo arī lielāks dienā saņem to skolēnu karšu pieteikumu daudzums arī mums ir. Tāpat vecāki tiek aicināti pieteikšanos neatlikt uz pašām pēdējām dienām. Par atlaižu sistēmu sajūsmā nav studenti. Līdz šī gada sākumam studentiem bija atlaides gan mēnešu biļetēm, gan vienreizējām braucienu biļetēm. Šobrīd studentiem ir 50% atlaide mēnešu biļetēm, bet par vienu braucienu agrāko 30 centu vietā ir jāmaksā pilna cena. Tas esot neizdevīgi, jo daudz lekciju notiek attālināti. Studenti tāpēc sabiedrisko transportu izmanto mazāk un biļeti neiegādājas vai nereģistrē. Šodien jautājums skatīts satiksmes un transporta lietu komitejā. Ir pagājuši gandrīz 5 mēneši, koši mēs iesniedzām kolektīvo iesniegumu, bet vēl projām neviens par šo laiku nebija veicis nekādus aprēķinus. Un tad tas bija tas, ko viņi teica, kas arī bremzēja, tas, ka viņi īsti nezināja, cik tas varētu izmaksāt. Šodienas sēdē nekāds lēmums pieņemts netika. Rīgas domes satiksmes departamentam uzdots aprēķināt, cik varētu izmaksāt atlaižu piešķiršana studentiem. Studentu apvienība cer, ka šis jautājums neievilksies garumā, jo atsevišķās augstskolās semestris sāksies jau nākamnedēļ. Artūrs Oļševskis, Igors Stāds, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.